Labrīt. Viens citāts: esošā akcionāra struktūra liedz šiem uzņēmumiem attīstīties. Tā pirms dažām dienām intervijā mūsu raidījumam teica ekonomikas ministrs Viktors Valainis. Vai jūs piekrītat šim apgalvojumam? Jā, es piekrītu un ir ļoti labi un ļoti svarīgi, ka tieši šī diskusija starp akcionāriem notiek. Viņa jau ir ilgusi 17 gadus un šobrīd mēs ceram, kad akcionāri atradīs iedvesmu, enerģiju un drosmu pieņemt tos lēmumus, kas nepieciešami uzņēmuma attīstībai. Nav jau tā, ka mēs nevaram attīstīties. Mēs varam attīstīties, teiksim, mēreni, bet ja pieņems akcionāru lēmumus, kur ir uzņēmumu attīstības interesēs, tad mēs varēsim to darīt straujāk un ātrāk. Varbūt kādu piemēru, nezinu, nu kādus soļus jūs neesat varējuši spērt, nu tā kā šīs esošās struktūras dēļ. Piemēram, mēs ļoti bezjēdzīgi konkurējam ar LMT. Viņi konkurē ar mums, mēs ar viņiem. Piemēram, mums katriem ir sava televīzijas platforma. Un ja Samsung operētāja sistēmā veids kaut kādas izmaiņas, tad mūsu tehniskā komanda pielāgojas TED pusē, un viņa tehniskā komanda praktiski dara to pašu darbu LMT pusē. Un tie ir daudzas, daudzas jomas, un mēs arī redzam, kas notiek nozarē, arī citi operatori Latvijā apvienojas un veido tātad plašākus pakalpojumus. Klāstus. Tādēļ šeit ir šīs iespējas, kuras mēs labprāt izmantotu mūsu uzņēmumu vērtības audzēšanai, no kuras iegūtu gan abi uzņēmumu akcionāri, gan mūsu klienti, gan arī sabiedrība kopumā. Jā, jūs pirms brīža teicāt, ka akcionāru diskusija ļoti vēlama, tiešām uzņēmumi varētu attīstīties, bet kas tad ir bijis līdz šim šāda diskusija akcionāru starpā? Kāda tā ir raksturojuma? Ir bijusi, nav bijusi pietiekama, ļoti lēna, neilga, īsa. Kā jūs to raksturot? Kā tā diskusija ir notikusi? Tas ir vairāk jautājums akcionāriem. Šī diskusija, protams, ir notikusi arī visus iepriekšējos gadus, bet mēs viņu aicinātu veiktot aktīvāk un vairāk uz lēmumu pieņemšanu orientētu. Jo ir bijuši vairāk lēmumu, par kuriem diskutē. Protams, tur ir visādi scenāriji. Mēs aicinām, lai nonāk līdz šiem gala uzstādījumiem, kas tad ļautu mums daudz straujāk attīstīties. Mēs saprotam, jā, tiešām, ka valdība arī ir iezīmējusi nu, tos galvenos attīstības scenārijus. Nu, paredzētu arī to, ka valsts loma tiks stiprināta abos uzņēmumos. Cik daudz jūs zināt par šiem scenārijiem? Kādi tie ir? Šie scenāriji nav atsūtīti mums izvērtēšanai, kas ir tikai normāls process. Mēs sekojam līdz visai informācijai, kas ir publiski pieejama. Mūsuprāt, ekonomikas ministri un arī valdība ļoti labi un precīzi komentē, un tādēļ mēs aicinātu visus sekot tieši šiem oficiālajiem komentāriem, nevis brīžiem tam baumām, kas parādās. Un mēs ceram, ka nonāks līdz šiem risinājumiem. Ja tad saprot, šī scenārija jums nav zinām, bet kāds būtu vēlamais scenārijs, ko tad nu, uzņēmumi paši šobrīd sagaidītu no ekonomikas ministrijas arī? Jā, tas viens tāds, saprot, ir tā apvienošana, kas vēl tur varētu būt līdzās vai apakšā? Mūsuprāt, šis integrētā uzņēmuma vai integrētā sakaru pakalpojuma piedāvātāja izveidošana būtu viens no acīmredzamākajiem scenārijiem. Protams, viņš nav vienīgais, bet tas būtu tas, kurā ir vislielākie iegūmi un vismazāk risku. Tajās turpmākajās sarunās, nezinu, šo scenāriju attīstīšanā izstrādē, jūs kaut kā tiksiet pieaicināti, nezinu, informēti, jā, kā tas notiek praktiski? Nu, šī ir akcionāru diskusija, es domāju, ka mēs netiksim pieaicināti, mums jautās, iespējams, kaut kādas precizējošas informācijas sagatavot, ko mēs, protams, darīsim, iesniegsim, jo vislabāk ir, ja lēmumi tiek pieņemti balstīti uz datiem, izvērtējot attīstības scenārijus un mazliet vairāk noskaidrojot par abu uzņēmumu stratēģijām. Un šī informācija, protams, ir konfidenciāla, tādēļ ir jāsaprot, ka šī diskusija nevar būt tāda ļoti publiska. Mēs arī neesam pamanījuši, ka citi uzņēmumi veidot tautas sapulces un atklāti apspriestu visas savas attīstības plānas. Jo, protams, kad Latvijā ir ļoti augsta konkurence, un mums ir jābūt gataviem piedāvāt labākus risinājumus nekā citiem. Un šeit ir zināma konfidencialitāte, protams, jāievēro. Bet skaidrs, nu, ka ekonomikas ministrija ir dots mandāts šīm sarunām. Nu, varbūt, ko jūs tad šajā sakarā sagaidāt no ministrijas? Jo droši vien, ka runāt ar ministriju, nezinu, lai viņiem būtu arī tas jūsu redzējums, nu, nav aizliegts, es pieļauju. Protams, ka nav aizliegts. Mēs runājam ar visām ministrijām. Mums ir aktuāli, lai Latvijā arī no valsts puses būtu pārdomāta stratēģija un
pārdomātas investīcijas arī valsts IT saimniecības attīstībā. Mēs esam ļoti liels datu centru nodrošinātājs, citu pakalpojumu nodrošinātājs, un mēs pie tā strādājam. Tā, kad šeit notiek normāls saruna process, un mēs sniedzam maksimāli daudz informācijas, lai šie lēmumi būtu labāk, lai padomātu arī par tehnoloģiju attīstības aspektiem, ko mēs mazliet labāk pārzinām nekā atsevišķas ministrijas brīžiem. Kā jūs teiktu tajā, nu, jūsu vēlamā scenārija gadījumā, kas ir tas, ko klienti iegūtu, nezinu, labāks pakalpojums, lētāks pakalpojums, varbūt vēl kaut kā var noraksturot? Es domāju, ka ticams ir pieņēmums, ka pakalpojumi varētu kļūt arī lētāki šī integrētā operatora izveides gadījumā. Mēs to esam redzējuši arī ārvalstīs, arī piemēram Beļģijā bija konkrēti tāds gadījums, kad divi lieli operatori apvienojās, un tas, ko iegūtu klienti, ir vienu pakalpojumu sniedzēju gan mobīlajam telefonam, gan jūsu datoram, gan televizoram mājā, visām iekārtām, kas ir pieslēgtas internetam vai sazinās ar jums vai ar pasauli kaut kādā veidā. Un tā ir, tas ir tas iegūms, un mēs varētu arī daudz plānveidīgāk veidot tīkla drošības risinājumus, jo ir svarīgi risinājumi, kas strādā gan mobīlajā tīklā, gan fiksētajā tīklā, jo dienas beigās daudzas bāzes stacijas ir pieslēgtas tieši optiskajam tīklam, un tur ir svarīgi to pilnu ciklu nodrošināt gan drošības risinājumiem, gan kritiskajai infrastruktūrai, jo šī vienotā pārvaldība tieši no tehnoloģiskā viedokļa sniedz daudzas labumas, ko varbūt jūs par tiem ikdienā nedomājat, bet ir kāds, kas aizmugurē to pārvaldu. Tātad diriģē visu orķestri, nevis ir divi diriģenti, viens bundziniekiem un viens citiem mūziķiem. Nu šobrīd tad mēs sakosim līdz noteikti šīm akcionāru sarunām, bet ja notiktu abu uzņēmu apvienošana, cik ilgu laiku tas prasītu? Tas ir jautājums akcionāriem. Nu, tradicionāli mēs varētu rēķināties ar gadu, diviem gadiem, bet ir jāsaprot, ka uzņēmuma attīstībai šobrīd ir ļoti svarīgi arī nu, ātri pieņemt šos lēmumus un izlēmīgi. Un tas termiņš oktobrī ir skaidri noteikts no valdības puses. Mēs ceram, ka tas realizēsies. Un tad, protams, būs daudz vairāk darba, vienalga, kuru scenāriju mūsu akcionāri izvēlēsies, bet mēs esam tam gatavi. Un strādāsim atbilstoši uzņēmumu attīstības interesēm. Nu ko, paldies, kā šobrīd izskaidrojāt arī savu pozīciju šajā arī tāpat. Brauciet skatīties rallī, tas ir vienreizies pasākums, dariet to droši. Un šis ir, es teiktu, arī fantastisks iegūms visai mūsu valstī un, protams, arī mūsu uzņēmumam, jo mēs jebkurā brīdī, jebkuram starptautiskajiem partnerim varam pateikt, ka mēs atbalstījām VRC Tetrallī Latviju. Un tas ļauj mums labāk konkurēt ar citiem starptautiskajiem uzņēmumiem. Lūk, tieši tāds arī tas faktors. Paldies!